Growth, it isn't Zemgalist nature. In this environment, ideas are alive, opportunities are expanding, and businesses are growing. Zemgale ir pievilcīga vide, kur uzsākt un attīstīt uzņēmējdarbību. Uzņēmējiem nozīmīga loma ir arī teritorijai, kur nākt un attīstīties. Tāpēc Zemgales plānošanas reģions sadarbībā ar pašvaldībām ir izstrādājis industriālo teritoriju attīstības plānu. Lai katrs uzņēmējs, kurš plāno ienākt vai plāno attīstīt uzņēmējdarbību Zemgalē, zinātu, kādas teritorijas ir pieejamas, kāda infrastruktūra un komunikācijas ir pieejamas un ko pašvaldība domā par šīs teritorijas tālāku attīstību.